Live! Esiet sveicināti! Pēc ilgāka pārtraukuma Komedi Latvijas streams Kalva Troska YouTube kanālā. Ar mums kopā Jānis Krēčmans. Čau, Jāni! Aleksandrs Kutenko. Čau, čau, čau! Un, protams, Kalvs Troska. Jau. Sveicināts, Kalvi! Varbūt mēs varētu iesākumā parunāt par to, kāpēc mēs esam Kalvija Troskas YouTube kanālā? Vai tas nozīmē, ka Kalvija Troskas dīvaini. Pilnībā pārņēmis Komediju Latviju? Jūs varat rakstīt noteikti skatītāju komentāros tā kā savus variants. Kāpēc jums liekas, ka viss ir Kalvija Troskas kanālā, kur kaut kas jau raksta, kad Kalvija kauntā sāk smirdēt ar kūts, okay? Kāda vēla pēc, ieslēdzot šo laivu iekš Kalvija kaunta, jā. Nu, man izskaidrot... Ā, ir jau laivu. Jā, ir jau laivu, jā. Ā, un Jāni, pagriez, čiču, klusāk savu mikrofonu. Tu biji tur, nevar. Mēs nevarējām soundchecku. Es nevaru pagriezt klusāk. Bet jā. Rudolf, tu arī. Es esmu skaļš? Nē, Jāni, es esmu skaļš. Labi, nevar mani vienkārši. Nesāksim tagad laikam risināt to. Komediju Latvijas, būtībā Latvijas galvenais YouTube konts, Komediju Latvijas konts ir uzlausts. Nu, kā jūs jūties par šo, kā jums liekas, pirmkārt, kas to izdevīja, kam tas bija izdevīgi, jūs prāt? Es vainoju Ivaru uzreiz, var teikt, ka es vainoju Ivaru, tāpēc, kad tā lapa tika pārvērsta par Bitcoin lapu. Es ar visiem parādīju savu to Bitcoin portfolio, ka es tas neesmu, tāpēc, ka man pa 2 mēnešu varka 2 eiro. Un es zinu, ka Ivaram ir vairāk, un Ivars ir vainīgs. Okay. Un, ja nemaldos, tad mūsu parola arī bija droši vien parola Comedy 21. Tā kā es nebrīnos, ka tas konts tika uzlausts. Jo es varu pateikt vienu insight lietu, ka tika nomainītas paroles, un viena no parolēm bija new password. Nu, tie ir tā. Kāda ziņa šo insight? Man teica. Ok. Un tas ir... Kurš to izdarīja? Kurš to izdarīja? Jā. Nu, es noteikti biju Pentagons, tāpēc, ka ir šis reāli centrālais, tā kā, kruspunkts, fokālais YouTube kanāls, caur kuru krievu... Ne, tas ir Aleksandrs Priklovs. Caur kuru, teiksim... Baltkrievu visā informācija tiek kodētā veidā caur jokiem pasniegt, un tad Baltkrievu šitie te visi, nezinu, kā tas sauc, bet šitie Baltkrievu vers, ķipā... Troļi! Davai, sanās uz galam. Bļēd, jā. Analogs Kremļa troļiem Baltkrievijā ir tas, ko es gribu pateikt. Viņi tad mūsu joks atšifrē, un tur ir iekodēts viss, kas ir Lukašenko vajadzīgs, lai valdītu vēl 100 gadus. Rekur Anets Virbu raksta dāmu, kurai Kalvis Cēsīs pateica aizpist muti vai piss prom atriebās. Bet nē, Kons tika uzlausts. Kons tika uzlausts pirmsu šovu. Jā, bet mēs varam mazu dītoru paprasīt, kāpēc Galtais tik rūpši pret skatītājiem. Jā, pret sievietēm, tu gribēji teikt. Nē, nu pret skatītājiem, jā, pret sievietēm. Zini, kā tur es tā kā runāju, ja, un klusums ir pilnīgs, ja, neviens neko neteica, un es izvēlējos vienu cilvēku, kuram bezpriģēlā vienkārši pateikt, viņa bija muta vaļā, bišķiņ pavērta, es tā kā, klausījās, un es teicu, aizpis muti, vai pisprom. Visiem bija masks. Man liekas, ka tas nebija viņa. Viņa bija apēdus tev masks. Aleksandr, kas tavuprāt uzlauz Komedi Latvijas kontu? Tas ir ļoti viegli atbildi. Tas ir Hektors. Hektors? Hektors, jā, jo viņi redz, ka mēs nesam prieku cilvēkiem, un cilvēki vairs nav tik depresīvi, viņi tika, nē, tā cilvēki nepirš šmigu, vai ne? Un tipa, viņi uzhakoja mūsu akauntu, lai mēs neiepriecinām cilvēkus, lai cilvēki būtu depresīvi un vienkārši buhā. Bet es gribu... Es domāju, ka tas ir Hektors uzlauz, tāpēc, ka viņš redz, ka mēs ar to
Jamesonu sadarbojamies un Hektoram. Jā. Nē. Bet te cilvēki saka, ka konts, jūs sakat, uzhakoja ar to vārdu mierīgāk. Es nedomāju, ka kaut kāds nūģis sēdē un Google serveros kaut ko darīja. Jo rekur Jāņa Belēviča konts tika uzlausts un Komedija Latvija konts. Vienīgā kopīgā persona ir Edgars Bāliņš. Ar citu, jā. Un Jāņa Belēviča parola 100 punkti bija labinieks vai covidnieks. Tur bija divi varianti un tu tiec iekšā. Čavinieks vai labinieks. Bet nu, es palikšu pie pārbaudītām vērtībām. Es teikšu, ka pie viss vainīgs ir Kariņš un Levits. No, pilnīgi noteikti. Jā, valdības sūds. Jo padomājiet, pirms Kariņš ar Levišu bija pie stūris, vai mums kādreiz tika uzlausts? Nē. Nē. Un tagad kas ir pie stūris? Padomājiet par šito. Padomājiet par šito. Tagad es domāju. Es klausos, jūs, skatītāji rakstat arī jūs, bet arī jūs komiķi. Jums ir kādreiz bijuši kaut kāds darīšanas agrākā savā pagātnē pirms Kariņa un Levita? Ka jums kādreiz kaut kāds konts, ēpas, tika uzlausts, nezinu, dienas grāmatas atslēdziņu, kāds cits atslēdza, vai kaut kas tāds. Jums ir kaut kāda tā dzīvē gadījies? Nu, vienīgi man ir bijis tā, ka esmu aizmirsis paroles parasti veciem kontiem, un tad man vajag kādu, kas varētu viņu uzhakot, lai es tur tiktu klāt. Un tad man vienkārši ir, jā, tad man ir pāris konti, kur ir viss kaut kas vecs, interesants un nostaļģija un šit, un visādas stulbas sarakstas. Kurām es netiek klāt. Varbūt tas ir labi. Piemēram, es netiek, labi es neteikšu, ka man netiek klāt, jo kāds ir mēģinās. Ai, Rudolfs Ločmēls saka, ka Jānis Skutels sajūt konkurents un uzlauz kontu. Pilnīgi iespējams. Vai arī sieviešu stand-ups, ja viņi mācētu izmantot datoru, tas arī būtu variants. Man arī patīk, viens cilvēks uzrakstīja, ka atkal improvizēt vainīgi. Jā, es par šito arī domāju, ka tie iespējams bija improvizētāji. Jā, kaut kāds... Es zinu, kā viņi ķipā tā kā, o, es ķipā hakoju kanālu, un viņi nejauši vienkārši paralu uzsita to īsto. Jā. Jo mums nebija grūti viņi. Nu, tā kā, es ticamāk. Jā. Vai arī paralu bija neredzama bumba. Tās būtu imbrudāt. Aleksandrs, tev ir uzlausts kādreiz kaut kas? Jā, un... Nē, bet arī, ka Kalvim es visu laiku aizmirsu paroles, un tas ir tik stulbi. Un es man principā, katru reizi, kad es domāju jaunu paroli, es tā kā, es šito točni neaizmirsīšu nekād. Jo tas ir tas un tas un tas, un paiet nedēļa, un es tā kā, kas tur bija? Jā. Vienreiz es uzrakstīju parole pārāk viegls. Pārāk viegla, man uzrakstīja, jūsu paroli ir pārāk viegla. Es saku, nu jā, right? Tas ir joks. Bet nē, tā nē. Bet... Starp citu, šī arī laba versija EV666, kad Daniels Purviņš nu, uzkakoja mūsu paroli, jo mēs viņu neņemam veselā barā Kovičs. Nē, ja tas būtu Daniels Purviņš, manuprāt, tad būtu tā, ka būtu uzkakots tas kanāls, izņemti visi video un būtu vienkārši tikai Daniela stand-up iekārši. 48 stundas ar visiem viņa open mic'iem. Wow, tas būtu tik slikts saturs. Nu, tā kā neizturams. Jā, un Daniels arī teica, ka tas nebija. Tu jau pateici slikts. Es nevaru dabūt to vārdu atpakaļ, jā? Nope, tas jau ir uz visiem laikiem internetā. Bļājens. Tavā YouTube kanālā tā alas apcīd. Jep, nu tās ir tieši tā. Subscribe, like, come on, boys. A var iespējams, ka visi tagad uzrakst supportam, ka ķipa šis kanāls pārdod narkotikas livestreamā vai kaut ko tādu, nu viņi nobuķē. Tā var domā izdarīt? Teorētiski jā, bet davai nē. Bet arī par bloķēšanu. Kas tev tur bija ar šito te? Tev solo izrādē nebija tā, kad viss gludi gāja. Nē, viņu vienkārši uzlika tikai no plus 18, tāpēc, kad es tur krānu rādu un viss kaut kā tādas lietas dar izrādes laikā, tāpēc uzlika no plus 18 un viss. Nē, viņam vienkārši uzlika, kad ir no 18 gadiem un viss. Likās, tev bija jāaplaudo vēlreiz. Tad es kaut ko sajā. To mēs izdarījām, lai ķipa nebūtu, bet tas pats zaudētājs vai zaudētāja
atkal rakstīja Google reportu, ka ķipa nav forši un tas pats. Kāda baigi sacepies kāds bija, ne? Kāds? Jā. Tu zini, kas? Tev nebija kāds, kas rakstīja? O, kas rīmējās ar Inga Cālāns, droši vien. Šminga visu. Jā, Šminga Valga. Es šeit. Labi. Bet man arī laikam nekad nekas nav bijis uzlauts līdz šim, jo komedija Latvija tā ir daļa no manis. Tā kā es uzskatu, ka tagad arī man ir uzlauts. Bet jā, kaut kā, es nezinu, bet Jāni, tu esi tāds gudrs. Ko darīt komediju Latviju, lai tas vairs neatkārtotos? Nu, mēs taisīsim tagad jaunu YouTube kanālu. Tu zini tās datoru lietas. Atlaist Ivaru, viens. Jā, kas ir jau pašā pamatā jādara? Ir atlaist Ivaru, jā, tas ir svarīgākais. Vajag garu parolu un viss. Tur nav. Man jau ir viss garais plāns, es jau uzrakstīju. Tāpēc, ka vienkārši tev ir tā divu faktoru autorizācija, es uzmanīgs viss. Vienmēr pārbaudi, ja tev atnāk īziņ, kāds grib tikt tavā Google kontā iekšā, nav tas appetīrs, yes, tā nevajag darīt. Tā nevajag? Tā nevajag. Ok, kaut ko es jaunu iemācos šodien. El, bet mums vajadz tā žēl channel, jums tiem live video ir backupā, es citreiz darbā vienkārši liku, lai fonā klausītos un smietos. Ā, bet Nīga Cuskā, kā tu saucies, var neuztraukt? Uzrāvās. Jā, labi. Šitais būs TikToks. Es šodien pa LTV 1 klausījos kaut kas stāstīja pa Čaka dzejoļiem. Kroču, es neko nespēju, bet tur bija ļoti, tur visi runāja, zini, ķipa tā kā, ka viņš tur rīmēja elpa, telpa, vai ne, un tur Kroču meitenes slapis bija. Bet viņš rītīgi daudzos dzejoļos lietoja vārdu nēģers, pa taisno. Ā, bet tajos laikos vezītas bija pilnīgi vienalga. Bet kā pa Latvijas radio to var klausīties? Kā, man bija slikti ausīm. Jā, tā ir māksla. Ja tu to vienkārši ej uz ielas, saki melnādainam čalim, tas tā ir cita lieta. Bet tā ir es māksla. Es visiem vēl piegādātājiem prāsu, vai tu esi nēģers? Mēģinu uzsākt sarunu, tikai angļu valodā. Maksimāli, lai, cik nīknes var pateikt. Lai vārdu. Tu esi N-vārds? Jā. Wow. Bet tā kā mēs gribējām, mums vajag parunāt par to, ka šī strīma vispār ideja ir, tāpēc, ka mums sestdien ir noslēguma pasākums komedija Latvijas tūras Fantadromā, kur bez rindas vēl var uz pirmo šovu iegādāties biļetes, bet, nu jā, labi, Niga Čuskā neliekas mierā, viņa prasa, ja mums ir backups mums tiem live video, viņa vēlreiz prasa. Es nezinu, vai mums, nu, katrā ziņā tie video, kas nebija live, man liekas, tie ir kaut kā noteikti saglabāt, nu, kaut kāds stand-up fragmenti. Jā, es gribētu teikt, 99%, ka nav backups. Nu, live. backups nav, bet vienkārši cik liela iespēja, ka mēs tiksim pie oriģināla kanāla, kas ir laikam nekāda iespēja, ja? Nekāda, man liekas. Nē, man liekas, zin kā, ja tu dzēsi ārā, tad viņš pasaka, ka 30 dienas vēl tas video ir pieejams. Jā. Bet varbūt viņš iet mīskastē, tur, kur ir tavs materiāls kalva, un tur varbūt var atrast to tēmu. Tad tur var izdzēst, un tad ir dubult drošība. Jā, okay. Mums prasa tā pati Čuska prasa, vai mēs paspēsim pirms lockdowna to tūris noslēgumu. Nu, šobrīd sāk izskatās. Jā, kūgrē, jā! Jā, mēs ir biļetes, jā! Visi nākam, tiekamies, un tā, un... bet... Nu, pa lielam situāciju, es nezinu, cik jūs apalsīši, nu, ir tāda, kāda ir, ne? Nu. Jā, bet tur tie dati nav objektīvi. Tur nav, tur nav. Es nezinu, kur ir avots. Es tur lasu LTV liektos infografikas, man tāds tā nav. Jūs varat man pierādīt, ka tāds Covid eksistē tagad tās sitienā, Aleksandra? Jā, pierādīt? Es nevaru. Man nav mikrofons, es nevaru. Pandēmija neeksistē. Jā, lūdzu, ja man kāds komentāros var pierādīt, ka eksistē Covid, tad mēs atcelsim pasākumu. Jau, bet starp citu par šo te, nu jau vairākiem Latvijas pasākumiem lasījāt šodien ziņās gan Gačo koncertam, nu, es atvainojos, Mesas koncertam ir diezgan, būs uzsākts, policija izskatīs, jo tur, ķip, nopublicēja bildes no tā koncerta,
Jā. Ļoti daudz bija bez maskām un vispārreiz. Un tagad arī Mairbriežu cīņai arī tiks uzsākt, tā policija skatīsies, ka tur varot sūdiņu sanākt. Tā kā. Un šeit es gribētu Cēsis, kur mums bija pagājuši nedēļa divi pasākumi un bija jābūt maskās un visi bija maskās. Nu, tā kā neviens neņēma nost maskas, vai ne? Atros visi sēdēja maskās un bija baigi forši. Izņemot to vienu meiteni, kurai es teicu, lai viņa aizver motējā. Tāpatās, bez iemesla. Jo viņa noņema masku, un kā es varēju redzēt, ka mute ir atvērta. Un tāpēc viņš teica. Es redzēju, ka tur viņai birst huiņa ārā, un tad es viņai teicu, lai viņa iet prom. Bet visi bija maskās. Kā jūs jūties par to, ka cilvēki tagad vakcinācija vietā, un tas jau šobrīd internetā ir diezgan populāri, izvēlās nevis vakcinēties, kas ir tā kā nu, normāli, bet izvēlās pirkt Covid slimnieku siekalus par 100-200 eiro, lai saslimt ar Covid un lai tā dabūt centrā. Mierīgi. Es esmu pārdevējs. Ja vajag, es to darīšu. Man tikai nav Covid. Mm-hmm. Bet kā jums nežinot, tas pāriet tādā, tā kā viņi būs tā kā narko dīleri jaunie, tā kā viņi būs vārtrūmē, tu ienāks vārtrūmē, tā jau vajag Covid, tā kā re, kur, siekals un tā kā tu viņus patērēs? Kādas viņi pārdod vakcinēto siekalus? Nē. Viņi pārdod COVID, tiem, kas ir COVID, viņi pārdod savus siekalus, vai es nezinu, dibeni paraugs tiem, kas ir veseli. Nu, tā kā tie, kas nav vakcinēti, un tad nevakcinēties speciāli izslimo COVID, lai nebūtu jāvakcinējās. Ķība tā, tad apmācīt. Es arī biju tāds pats dusmīgs, jā, jo tas vispār doesn't make sense. Visa pasaule grib tipa, nedabūt Covidu, viņi tikai mēs maksāsim naudu, mēs pirksim to. Tas tā kā ir padomā, tu paņem tā kā 120 eiro, tas ir piemēra summa. Ja? No 100 līdz 200 eiro šobrīd melnajā tirgu. Labi, 150, lai būtu vidusceļš. Vienkārši aizej fucking uz tramvaju, nolaizi rokturi. Visi. Bet tas nav tas pats. Tu vari dabūt visu citu, kas tur ir gonorei, trīpērs, es nezinu. Jā, un es domāju, ka tie čaļi, kas savus siekalus zem tiltu pārdod, viņiem tur ir sterils vienkārši covidīgi. Nav, trauska, es zinu, kā tas notiek. Tu paņem piespļaut, to zini, to mazie ganču smaisi, tu viņus piespļaut, nē. Un tad pie origo tā te nodot tālāk kādam un visu. Kādi mazie maisiņi? Es nezinu. Tie, nu, tur, kur sēklas pārdod dārzniecības. Kas bija tas gan? Es nezinu, es sajaucu vārdus laikam. Kanžu tu teici? Kanžas maisiņi, jā, tie tur maisiņš vajag. Nu, okay, es arī nezināju. Bet jā, un cilvēki to dara, un tas šobrīd ir ļoti, ļoti populāra lieta, jā. Es ceru, ka tas aizies tik tālāk, kad būs tāpatās kā ar smagajām narkotikām, kad kaut kādās bāros tolteis būs glory hall, kur tu atsūkām dabot. Nē, tad jau vairs siekals nevajag lāk. Es nezinu, kā tas strādā. Mm-hmm, tu nezini, kā tas strādā, come on. Bet es arī gribu, lai tā kā Jurģis Plankājs was blocked for 5 minutes. Ko viņš izdarīja? Kāpēc Jurģi noblokēja? Kāpēc viņš pateica? Gan jau kāpēc 5 minūtē viņš pastāstīs pats. Pastāst, ok. No, sorry. Bet kāds jums viņš ir sajūta? Viņš nodirsa manas memes. Kalbim vienkārši patīk varas sajūta, zini. Beidzot man ir. Ko? Jā. Pasaka tikai norādot punktu, tā kā pointa laser, es uzreiz killshot uztaisīšu. Tāpēc visi tie komentāri tik normāli. Arī Daniels nav, bet no, es domāju, ka jā, baigi jocīgi visi tik tādi klus un vēl kaut kas. Jā, labi, ka Kalvis nestrādā ģērbtuvē vai kaut kur tur, zinu, tas ir cilvēki, kuriem ir vismaz kaut kāda vara, paņemt virsjāku un nadot virsjāku, un viņi kā lieta tilt gaidīt. Un... tas, kurš strādā garderobē, ja? Jā? Saka, ka viņam ir vara kāda, likt gaidīt? Jā, viņi. Nu, zinu, ir tāda mazu cilvēku sindroms.
Es esmu strādājis padrobēs, tev absolūti nav nekāda vara tur. Nu, tā kā, es tieši gribēju teikt, Guzeiko, tas bija skumīgākais varas piemērs, kāds ir. Jā. Tas tā kā vara ir arī Narves un pārdevējām, jo viņas var atdot atlikumu pa centam. Jo visa nav iziet caur viņu rokā. Ir tāds mazu cilvēku sindroms, kad tu neesi neko sasniedzis dzīvē, un tu dabūji kaut kādu pozīciju, un, protams, es domāju, ka Garsgaubis neko nav sasniedzis dzīvē. Wow! Aleksandrs, wow! Paga, un tu arī teici, ka visi Garsgaubisti ir fucking bunduri? Nē. Kādu neko nav sasnieguši? Paskaidrs, ka Rūdolfs tikko teica, ka viņš ir strādājis garderobē. Paskaidrs, ka viņš ir sasniedzis. Viņš atrodas labākajā Latvijas YouTube kanālā. Un kad kancelos mūsu konceptu, viņš atkal ies atpakaļ uz garderobu. Jā, bet... Nē, saprot, ja būs lockdowns, es pat nevaru iet atpakaļ uz garderobu, jo nenotiks neviens pasākums. Tā kā. Jā, tāpēc garderobu, jā, īstenībā tas ir forši. Bet es runāju par to, ka cilvēki ir dabūjis. Vismaz kaut kādu pozīciju, kur kaut kādā veidā tu vari parādīt varu, un cilvēks, kuram ir konflikts, viņš parāda tur. Zin? Un tas ir, protams, kā garderobistiem nav varas, bet jūs sapratat, ne? Nē, tas ir vēl kādā 10 minūtes. Izlāst sīkāk, jā. Pamēģina, Aleksandra, vēlreiz. Ar citu piemēru. Jā, tas saki, piemēram, santehniķis, kāda viņam ir vara. O, jā, pizdžēr. Ah, jā, īstenībā tev vajadzētu zināt tagad, kādu varu ir santehniķim. Es, ja kas gribu šodien nozīmēties, man dzīvoklī te maina trūbas gan vans istabā, gan tualetē, un attiecīgi visu dienu nebija ūdens un pieejams pots. Un kādam ir mājās jāstās, ko tie darbinieki tur dara, bet Jankam jau mīst arī vajag, vai ne? Un ko tu darīsi? No. Es troskam atsūtīju video, zinat, ir tās pienas pusotru litrīgās tās Annas tās... Jā, diltrīgās, tās ānas, tās kandas. Jā, jā, jā. Vīs piemīz šodien līdz sešiem. Es vienkārši, zini, cik tas ir apkaldojoši, ka tu tā kā stāvi istabas vidū uzgriez mūziku skaļāk, lai darbinieki nezin, ko tu dari, un tu mīzi iekšā tūkšā piena kandā. Nu, rekur kāda viņam vara, vai ne? Viņa nav vara. Es varēju apmīst, nu, tā kā tā nav vara, viņa dar savu darbu. Tas sandefnīts vēl, ja viņš tur vēl projām ir, tu varētu viņu pasākt piedalīties strīmā. Liksies, ka Daniels ir ar mums labs. Nē, san... O, Jānis jau strīmu taisīja šodien podalē. Nē, santehniks jau nodarbojas ar seksu ar viņu draudzini, ne? Jūs neredzējat porno nekad? Nezinu, kas notiek ar santehniks. Tikko vīrs aiziet kaut kur. Zinterīt, bet... Tu uzskati, ka visi garderobisti ir punduri? Nē, tu nebija. Jā, tu to teici. Lielu varu. Kāds? Visi santehniķi guļ ar citu sievām. Vau, Aleksandrs, kas tev ir? Jā. Ok, padodam Aleņam kaut kādu. Jā. Kādu seks par to prasīju. Evo te tagad sāk saprast, kas notiek komedija Latvija, jo, kroči, Guzeiko mums ir, jā, nesaprašanā pa varu. Saka, ka tie gadrobisti punduri. Kūkrēns vienkārši nodāca tik tālu savā karjerā, ka viņš laika saka, niga. Kroč ir pilnīgi nenormāli. Jā, šķurā piena pakā. Jā, es... Tas ir normāli, jā. Nē, tas nav normāli, bet Guzeiko, es esmu izdzīvotājs. Jā. Tu teici, bet es vēl biju domājis pa balkonu to darīt, bet tur šose, nu ne šose, bet ceļš bloks ir. Man bija jā, tas tā baigi skečī. To naktī var darīt, mēģināt. Jā, bet ne, tagad ir pots atpakaļ. Es pats... Kas tev ir pa fona attēliem tu visu laiku, es nevaru saprast? Netflix. Netflix. Un ko rādi? Man tagad runājot made. Par Netflixu. Kas? Made? Made. Tu vienkārši bija cits sāk rādīt, runājot par Netflixu. Runājot par Netflixu. Es skatu roku. Skatu roku, okay. Tu dame. Jā, es ārpus kadra rādu savu bicīti, tu vedi. Nu, nerādīs. Tā ir tā mana varas sajūta. Labi, runājot par Netflixu. Jā. Vai kāds no jums ir redzējis Squid Games, You vai arī Chappelle jauno šito te special? Es redzējis divus no trījiem. Esmu You un Chappelle. You noskatījies? Kad ir troska, mazs jautājums, ja skatīties You trešo sezonu.
Es pagaidām esmu noskatījies gandrīz pirmo sēriju, tāpēc to nevaru gluži atbildēt. Es esmu kāds divi. Bet skatītāji varētu pateikt, vai jū ir laba trešā sezona, jo man bija tā, ka pirmā bija nu, tā kā ļoti laba, man ļoti patīk pirmā. Un otrā jau bija tā kā, o, tagad tur šitas ir kreizīgā. Kriču, viņi mēģina pārsist pirmo, un man otrā jā, nepatīk. Jā, jo pirmā sanās dabīgi. Jā, pirmā bija ļoti tā kā ticami, ka es ticu, ka tas varētu notikt, bet otrajā tā kā, wow, viņam traudzina arī fucking skrēdzīgi. Jā. Bet vēlas, ka tāds tādu atrod. Tu netici vienkārši pasaulē. Nē. Jā. Jā, un rakstiet, lūdzu, kā jums Squid Game, ja kāds redzēja, jo man negribas skatīties, jo, bļēk, tik daudz bija jau seriālu, filmu ar tādiem sižetiem, vai ne? Nu, nē, noskaties. Bet tu neesi redzējis runā tā kā Daniels. Noskaties, tu, zin, tad tu... komentē, ja tu neesi redzējis. Tad... Man vajag izskriet uz toleti, parunājiet divas minūtes par Squid Games, ok? Davai. Tāpēc... Tāpēc Vārā, arī prasīju. Tu zeko, tev nepatīk tas, ka tur ir tikai ķīnieši? Rudolf. Nē, Rudolf, tagad, ka man nepatīk, es uzprasu, paprasīju jā, mūsu skatītājiem pateikt. Korejieši. Mūsu skatītājiem patīk, vai ir labs, jo ir tik daudz, es tik daudz redzēju filmas, kura bija tieši tādas pašas, ka es negribu skatīties vēl vienu, vai es zināšu, ka tā ir ļoti laba, tad varbūt noskatīšos, bet ja nē, tad priekš kam? Vispār neko... Paga, kur te esi dzirdējis slikts atsauksmes par to? Es neteicu, ka tas ir slikts, es prasu cilvēkiem, vai ir slikts vai nav, jo es esmu redzējis tik daudz filmas un seriāls ar tādu, tieši tādu pašu sižetu, kā... Nu, tavai nosauc vismaz četrus. Es zinu, tad Karaļevskajā bitvā bija atceries, bija Japāņu. Jā, tas, jā. Seriāls, jā. Padomu klasika, neesmu redzējis, sūts, nu... Jā. Stam bija ar bija 90. Filmā ar to reperi, kurš Fuck the Police dzied arī, kur viņi vienkārši šāva un spēlē. O, tas, nu, zini, tas tur trahaiti policiju, tas tur, nu, čālis, kā viņš sos. Es aizmirstu. Tā, nu, ļoti populārs. Viņš tiešām neredzēja Korolievskajā bitu, nu, tikai roja, kā viņi saucās, abas daļas. Jā, kur skolnieki močīja viens otru, brutāli. Bet tas jau nav, tu tā kā zin, kā paņem, o, tur ir daudzi cilvēki, un tur kāds kādu nogalina, tas jau ir tas pats. Tas vispār nav tas pats. Tu domā noteikti tādā gēmas, Squid Game varbūt, pa lielam ir par otro pasaules karu, kur vienkārši vairāk cilvēku nogalina. Jā. Nav, Guzenko, tur ir characters, tur ir sajūtas, jā. Emocijas, saproti? Es zinu, ka tev ir tas puses sērija veids slepkau sirds, bet ārpus tā tur ir jūtas un tur ir lietas. Tas nozīmē, ka jums abiem patīk, jā? Jā. Guzenko jau man sāstīja, ka viņš ejot pie psihologa, ja viņš mēģinot saprast, kas ir empātija. Viņš šāds, ka citiem sāp rītīgi un es svejos, un tas ārstāts nav labi. Un Guzenko nav labi. Ka citiem sāp, es gribu ēst, vai tas ir pareizi. Tā ir jau pēc tam speciāli skatās tādus. Aleksandrs Zenko un Jāņa Krēčmaņā kaltu arī nebija mašīnā, bet mums, mūsu jaunais Ivars izstāstīja smieklīgi. Nu, viņi esot braucot mājās no Cēsim, nu tā kā lielāko daļu no braucienu diskutējuši par to, kas ir stand-up jāga. Un, žāk, ka es tur nebiju. Kaut kādā veidā tas esot nonācis pie tās diskusijas, vai Coldplay ir labs vai sūts. Kā jūs no diskusijas par to, kas ir stand-ups, nonācāt pie Coldplay? Varbūt varat šo pastāstīt. Nu, mēs, piemēram... Ļoti īsumā bija temats vienkārši sellout. Jā. Tas arī viss vienkārši tādā veidā pārtapa. Tur nezinu. Man patīk, re, kur esat dzirdējuši par Daniels Slos pirms nedēļas bijis viņa stand-up tālumā, nenormāli smieklīgi, ja jau Jimmy Carveram dabūt ZLV, varbūt Slos arī. Situācija ir tāda, kad šoreiz Daniels Six Voga R, Daniels Slos šoreiz nebija Latvijā, bet viņš ir bijis pirms tam trīs reizes Latvijā, tā kā viņš ir bijis vienreiz Striktvillā un divreiz Splendidā, tā kā Slos ir dabūts uz Latviju. Interesanti, ka tu par to uzzināji, tikai tā, ka viņš ir Igaunijā, nevis Latvijā, bet jā, Slos ir viesojies Latvijā jau vairākas reizes. Tā kā pamēģināja viņu vienreiz dabūt un sanāca, jā.
šoreiz nesnāca, jo Latvijā šobrīd nav vieta, kur viņu, nu, diemžēl. Jā, nav pietiekoši labi izmērta koncerta zāle. Nu, es varu piedāvāt savu YouTube kanālu, kur viņš varētu nākt un uzstāties. Tā kā pagaidām tas pēdējā laikā diezgan pieprasīta vieta. Un vai kur varētu jūs atbildēt, piemēram, šādu lietu. Varbūt, vai jūs vēlētos... Kas tu notika? Vai jūs vēlētos varbūt ieviest pēc izrādēm šādu lietu, ko NIGA čūs, ka Jā, man patīk tas lietotājs, ka viņš parāda, ka viņš labi atcerās mūsu jokus, vai ne? Viņš tipa kauja joku, šito manē joku. Jā, bet varbūt tā ir laba ideja, jo, jā, jā, jo mums nav tikai šovs, vienkārši šovs, bet arī pēc tam fotostūrijas, vai ne? Paldies par ideju. Jo pa savu biļeti... Zini, kas ir, man liekas, tā ir laba ideja, ka tipa ir tas meet and greet pēc tam, vai ne? Bet... Būs tā, ka mēs neesam Louis C.K.'s, Bills Burs vai Daniels Sloss vai kas, būs tā, ok, tagad būs mitrgrīt un mēs tur stāvam un pienāks vēl šitais čelis un viņš būs vienīgais rindā. Mēs nofučēsimies 3 sekundēs, visu mitrgrīt beidzas. Jā, un vien 14-gadīgi meitene samīļo kūgrēt pasaka, paldies, man patīk tavi joki un aizbēg prom un visu. Man patīk tavi tiktoki. Jā, un visu beidzies. Tas nevar būt par mani, jo es neesmu figurē. Nē, es vienkārši atceros, ka šitas te, kā viņu sauca, Ralfs Eilans, es aizmirsu vārdu, Ralfs Eilans, viņš rakstīja vienreiz Twitterī, ka man pienāca klāt sīkai, es teica, man patīk tavi TikToki, un tad tipa apakšā, bet es ir kā mūziķis, es, tas man kāds smieklīgi. Man patīk, kad Ralfs Eilans pats tā kā teica, it kā mūziķis esmu, nu tā. Mm-hmm. Jā, bet tipa, nu, ka viņu atpazīst kā TikTokeri vairāk nekā mūziķi. Jā, tur kaut tāpat kā mūsu ļoti daudzi atpazīst mūsu kā YouTuberus, kā YouTube cilvēkus, jo viņi nav bijuši uz dzīvi, mēs nezinu, cītu, ka mēs ar stand-upu nodarbojamies. Es šito Aleksandram, man liekas, tieši Aleksandram vienreiz stāstīju, bet man vienreiz bija tagad kaut kad salīdzinoši nesen vadīja kaut pasākumu, un man pienāca klāt kaut kāds Čāls, un viņš tāds, es tev kaut kur esmu redzējis, un es tāds, nu, es nezinu, varbūt es, nu, tā kā, viņš man to uzdod tādā jautājumā, es tev kaut kur esmu redzējis, es tāds, es nezinu, mm-hmm. Nu, tā kā, un tā viņš tāds, paga, tu esi tas Jameson dīvāna eksperts, un viņš bija cilvēks, kas tiešām, tā kā, zināja tikai no šī mūsu fantastiskā raidījuma, Jameson dīvāna eksperts, kur ziniet, tagad neviens vairs nevar nostīt, ja tas bija mūsu Komedija Latvijas YouTube kanālā. Jā, kā, tur bija daudz labu momentu. Jā. Tā kā kaut kā mums arī atcedrās tikai no... Re, kur mums jaunais Ivars sola, kad viņš nākamgad dabūs slosu uz Rīgu. Tā kā Six Voga R varbūt priecīgs. Emils Gš prasa, kas notika kanālu. Mums uzlauz kanālu, kāpēc mēs pieslēdzies no pirmās sekundes. Viņš bija no pirmās sekundes. Jā, viņš, man liekas, viņš... Trost, ka tu vari uzlikt viņam viens minūtes banu par šito. es varu uzlikt viņam block user vai put on timeout, un timeouts ir 5 minūtes, ko es arī tikko izdarīju. Emil, ej dirst. Jā. Bota aibara. Okay. Jā, bet... Trost, ka tev ir sajūta tagad, ka tu gardrobē strādā. Zini, ko... Jā, Liliputs. Jā. Jā, tas gan. Jā, bet es esmu santehniķis toties. Esmu daudzus gadus nostrādājis santehnikā. Jā? Jā. Ok, kaut tas tavā labi. Kaut kas notika sienu, tu viņu krāsoji, tad tev apnikas nevar tik galā ar to. Un šeit nav viss parādīts, bet tas ir tā kā dizains. Ir tāds vārds dizains? Jā? Ok. Jā. Mm. Kas tev? Tu nevari, kur tev loks, kas tu palodzi, tikai nopirki? Kas nevar taisnīt, jo nafīk viņš šķiet. Kas, par ko viņš vēl? Nel, Troska, zin, ko es tikai šodien uzzināju. Es tev pateiktu, šitas būs rītīgi apkaudojoši. Man liekas, man kā vīrieti tas bija. Bet podā, kā, nu tā kā, ka tu, lai ūdeni iekšā, man liekas, ka sūda aiziet tā te uz leju, bet izrādās viņa aiziet šitā. Nu, kā, nu, kur podā, tāpēc, ka ir podam horizontāli pieslēgumi un ir tādi, kas aiziet uz leju. Un viņiem ir tā kā šitāds te, tas sifons, kas aptur smakas, jo tur ir... Jā, to es zinu.
Bet jā, es šodien pats noņēmu podu un pieliku atpakaļ. Uzmim, viņš jau iepriekš bija atskrūvēts. Jā, cits meistars to izdarīja. Vai viņš šobrīd kustās, ka tu viņu kustini? Jā, es tagad super uzmanīgi kākāju. Es rītīgi, jo man patīk iekārtoties, bet tagad es vairs to nevaru darīt. Man ir kā tu apsēties. Tu sastingsti tā kā kaķis briesmās padirs un skrien prom. Jā. Bet jā, es esmu santiknē strādājis un tur visādī, visādī, tā kā, ir es atceros, ka es, nu, tas, ko nodomāju, ir interesanti, ķipā, ka tu katru dienu esi kaut kādā tur citā dzīvoklī un vienkārši var redzēt, kā cilvēki dzīvo. Ir, jā, tā kā, gan krutos dzīvokļos, tad tur redzi, kā cilvēki dzīvo, gan arī kaut kādā, tā kā, jā, ko nozakt nākamajā dienā. Vai arī esmu bijis tādā dzīvoklī licis apkuri, kur tu ieeji istabā, un tur, laikam, cipa esot bomži dzīvojuši, pirms tam un jaunais saimnieks izremontēja. Un es ieeju istabā, un tas bija vasarā, man bija šorti, un es uz kājām redzu. Es biju burtiski 5 sekundes tajā telpā, literāli 5 sekundes, un man bija kaut kādas 20 blusas uz kājām, vienkārši. Tā kā, pff, jā, un lēnā garā visas dienas garumā viņas tā kā sit, no, nu, spied nost, un kaut kādā veidā mēs viņus tur apkarojam lēnām, bet, nu, tā kā, A kā tu var pastrādāt tajā smakā? Un vēl man ir jautājums, vai tev mājās ir āmurs? Man ir 3 āmuri. Man liekas, es braukšu pakaļ vienam. Kam tev vajag āmuri okay. tagad? Man ir tur jāizlauž viens tāds trubas, kur ap tāds tāds kvadrāts jāizlauž. Un āmuri. Jo mans IKEA Es uzrāvu Jānis uzrāvās. Jā, jā. Jā, vienmēr tas ir Jānis. Atbildi ar Jānis vienmēr. Uz kā uzrāvās? Uzkāries. Nē, veģi, man ir 50 megabaita sekundē internets. Es nevaru uzrāvās. Tad kāpēc tu vienīgais karinājies? Mums bija viss čil. Jā. Es nevēlos komentēt. Pārtehniks vainīgs, jā. Kroši tev vajadzīgs āmurs, vai ne? Jā. Bez kam? Jo, tu jo ir jāpieskrūvē skrūve. Nē? Jāni, kam okay. tev vajadzīgs? Krēķmans varētu savu dzīvokli pie Viņš ir apvainojies. Nē. Pie net ko? Krēķmans varētu savu dzīvokli pie sienas uzlikt savu portretu? Pie netīras dienas piestāvēt. Sienas, kas? Tas ir noteikti domāts. Pie netīras sienas. Es domāju, kas ir netīra diena. Es domāju par to, ka viņš šodien čurāja. Tajā, Jānim šodien bija netīra diena. Netīra diena, man bija jāčurā. Tā kā, viņš tā kā ņēma šito to Annas kannas to piena pudeli, tur viņš čurāja, un tad viņš šitajā baltais kaut kādā grieķu jogurta. Ja man būtu, ja šitas būtu klasiskais streams, un es jau būtu 2 saliņas iekšā, es atnestu jums un parādītu. Es vēl viņu neesmu izmetis. Kāpēc? Es, kad es aizmirs soskriet, nu man viņa stāv uz balkonu, un kad es eju uzpīpēt, es pastos, man tāds, un es un mani bišķi jau. Vārnes parādi, vārnes parādi, nu tas bēj. Nē. Tāpat modās, atbilu pa bazāru, nu. Es negribu rādīt savu pišķiāru publiski. Tu pa tam liesi virsū cilvēkiem no bankona, balkona šito. Jā, es gribēju tieši prasīt, kāds tev ir tā kā tas grand plāns ar to pudelu. Man ir izšķaidīt viņu pret savas stulbās pārvaldētas durvību. Viņa ir stulpa, viņa ir tik stulpa, karoču. Viņa, viņa ir krieviet, viņa nerubīja nevienu vispār vārdu latviski, bet karoču, jautrā lieta, atnāk mums meistars laust kaut kāds tur, kaut ko tur vajag izlaust, un viņš karoču strādā. Tā pārvaldniece zvana pie durvīm, tad viņa uzvan draudzenei. Un neviens necer, tāpēc, ka neviens nedzird, es strādāju, viņa kaut ko dara, un tas tur čals strādā. Beigās viņi uzvana tam tur meistram, meistars attais duras, un viņi prosti ienāk dzīvokli un sāk staigāt apkārt un meklēt mūsu rokā. Un es viņai sāku birst par to, ka tā kā, ej, tu te nedzīvo. Un viņi tā, vai, bet es jau gribēju palikt, man tāds, tu te nedzīvo. Tu neesi ne draugi, neģi, ko tu te dari dzīvokli? Un tad viņi apvainojās uz mani. Bet pie ilgiem laikiem es uzdirs, es biju ļoti laimīgs. Un, tagad, un zika smieklīgākais, ka viņi tas te nesa. Viņi kaut ko viņi gribēja aptot, un viņi apstājās pus dzīvokli. Bet, jā, bet viņi... Jā.
Bet tas ir klasika lieta, jā. Bet tas ir drosmīgi pateikt, tu te nedzīvo, jo varbūt pēc šitiem vārdiem tu vairs tur nedzīvosi. Jā, ne? Ja saproti, viņa ir pārvaldniece. Viņa nav princese, viņai nepieder šī zeme, nekas nav. Viņa vienkārši skatās, vai visi iemet papīra atkritumus papīra aptajā tur mīsta. Jā. Mm-hmm. Viņi neko nedara, viņi ir stēpjas. Okay. Nu jā, nu es jau teicu pārvaldniec. Jā, bet es kaut kāds reiz automāts iedomājuši saimniec. Nē, ar saimniec tu nevar šitā darīt, bet ar pārvaldniec viņai disrespekts pilnīgs ir. Bet saimniec arī besi, man bija situācija, kad vienkārši es sapratu, kad es īrēju dzīvokli, ka viņi vienkārši atbrauc, kad man nebija mājās un kaut ko tur izdara. Un es viņai piezinu, cipā, jūs bijāt mājās, es jā, biju, es saku, bļēc. Jūs nevarat tā, man ir atslēga, tas ir mans dzīvoklis, saku, jā, bet, nu, es tur dzīvoju, bļēc. Nevar vienkārši atnākt, man tur, nu, sapratiet, meitiņu krušstūri uz grīdām un viss tālēk, un tikā. Nav pončiku papīri. Nu, jā, bet jūs bija tā, tas ir ārprāts. Cipa, okay, tas ir viņu dzīvoklis, bļēc, bet, nu. Tas ir ārprāts. Rakstiet, kāds jums bija ar dzīvniekiem, ar dzīvokļu īpašniekiem, no kuriem jūs īrējāt? Davai, kādam kas ir? Nesaukšu vārdā biedrs, sāks nodirst savu dzīvokļu saimnieci. Tas būtu ļoti jokaini, ka viņš savu māmu tā sauc sliktos vārdos. Mm-hmm. Nu tā, Krēdzis atcita atmiņā tos laikus, kad bērnībā karstā vasaras dienā savu fantu čomiem. Nu, bļāk! Come on, N-I-G-I, čūska, come on. Ejo, paga, jūs kūkrāts vēl liek izpēlējies, kūkrāts bija kāls. Tas apastoto klasi, tu zini, ka klasē vietas nūķīgais, kuram nav nauda. Un viņš jāmēr kaut ko striļīja, un tad čaļi iekārši bišku pieharīja fantu. Visi sakrat, viņš iedo padzerties, viņš padzerās. Un tad mēs vairs viņu nebučojāmies. Vairs ne. Plot twist. Tā bija Mārtiņš. Ir Mārtiņš Vanīgs prasa, vai kādreiz ir sagaidāms vēl viens komediju Latviju cepiens, un cik es sapratu, tad ir. Ja ir, pasaulē daugas viss būs kārtībā, tad šis pavasaris ir plānā, lai būtu vēl viens komediju Latviju cepiens. Vai ne? Jā. Jā, un tad mēs cepināsim, tas šis ir oficiāli apstiprināts, mēs cepināsim, viņš piekritis Aldi Gobzemu, un tas notiks kad, Rudolf? Nu, pirms vēlēšanām, nenelgi, lai mēs vairāk varētu viņu popularizēt, lai viņš nu, dabūtu vairāk. Jā, lai parādītu viņu kā, tā kā, ka viņš ir spējīgs par sevi pasmieties un ir gatavs. Bet zin, kas man patīk, viņam ir TikTok konts, kur es parētam pastos, un viņš ir tik labs, viņš skatās, un viņa Maksims bija uztaisījis pa viņu kaut kā tur mazo video. Mm-hmm. Viņš vienkārši skatās viņu, un tāds, nav smieklīgi. Nav tīzli, tev nesanāk. Man pat tā patik, viņš pat nebija apvainojies. Protams, kad pēc Aldis, man liekas, Aldi, ja tu skaties, tad varbūt tās iekomentē kaut ko komentāros. Nezinu, kā tu jūties par savu TikTok kontu, Aldi Gobzemu. Bet jā, mēs viņu cepināsim Aldi Gobzemu. Šleser iespējams kā otru, lai nu, divās daļās dalīsim pasākumu. Jā, un arī pie, šogad nebūs tikai, nu šoreiz nebūs tikai komiķi pie cepinātājiem, būs arī kaut kādie politiku saistīti cilvēki, būs Vairoviķi Freiberga, un kas bija vēl tur, man liekas? Levits, laikam, būs, jo viņš uzskata, ka viņš vairs nebūs prezidents tajā brīdī, viņš varēs piedalīties vairāk vai vairāk brīvās. Es tā citu klāvu par šo komiķi, jūs redzēt? Kārlis Ulmanis. Streips ar savu boyfriend. Nē. Jūs redzējāt, kā aiztur to latviešu trimdas antivakseru ar kaut kādos balvos ar elektrības sitamo? What? Tagā, ko? Nu, kaut kādu vienu latviju to, kas, kroč, bija tas čalis, kurš spēlēja ģitāru tai čiksē, kas dziedāja pandēmiju, kā tāda neeksistē. Nu, ziniet, bija tas, okay. Ja? Un tur fonā bija čalis. Jā, dziesmi. Jā, un tur fonā bija tāds čalis ar sirmiem matiem, kas spēlē ģitāru. Tas izrādās kaut trimdas latviets. Kurš arī ļoti tā kā pret vakcīnām, un ir kaut kur video, es redzēju viņu vakar, kur viņu aiztur par to, ka viņš atkal ir iegājis kaut kādā kafēnīcā, viņš negrib uzrādīt tā kā to Covid certifikātu, vispār, un viņš tik rēcīgs, bet viņš pirmkārt, kāpēc viņš ir olīdā, viņam draud ar to elektrības tīzeru, viņš tāds, nevis jūs mani aizturēsiet, bet es jūs aizturēšu,
pierādiet man tādu Covid esamību. Mm-hmm. Tad viņam vienreiz iemāca ar to elektrību, viņš nokrita zemē, bet viņš uzreiz pēc elektrības atkal kaut ko dirs virsū. Kas jūs vispār tādi esat? Un viņam saka, mēs tev tu vēlreiz iešausim ar to elektrību. Un tam viņš tāds, nē, lūdzu, tā nedariet vairāk. Tas ir ļoti labs video. Zini, kas bija? Leo, viņš gadījumā nerunā tā kā durklis. Nē, viņš tā kā kariņš izklausās. No, jā. Es braucu okay. no Valmieras, iebraucu kaut kādā ļoti, ļoti mazā... Jā, no Austrijas, okei. Okay. Kaut kas man teica, ka viņš no Kanādas. Vai jā, vēl, tagad ir Dainis Mičels. Es iebraucu vienā kaut kādā mazā mega pa ceļam uz Rīgu. Un es kaut ko... Es maksāju pie kases un kasieres skatās telefonā kaut kādu video. Un tur tā kā, jā, nē, es jūs aizturēšu, tu mani neaizturēšu. Un es tā kā, un viņš tur, kad šis video noskatāties, kaut kā atrodas. Viņš ir jaunas, pēc šitā, what the fuck is happening? Jā. No, I'm not gonna do it, asshole. Viņš tā kā, es nesapratu no savu. Un, kreču, es, tur tas video bija tik kruts, es kasieri prasīju, atvinīt, ko jūs tur skatāties, un kā es varu to atrast. Un tam man kasieri tā kā ļoti, nu, pie 70 tante, vienkārši man rādīja savu telefonā, kā var atrast to video. Un es jau, super, jā. Bet zinot, kas ir interesanti, ka, nu, ar Covid plus minus viss ir, nu, skaidrs, vai ne? Ir cilvēki, kuri ir par, ir pret, antivaksari, vaksari un tā tālāk, bet tu interesanti, ka ik pa laikam... Gribēju teikt, ka ir tie, kas ir pret, kas ir par vakcinācijām un tiem, kuriem ir taisnība. Tā tu gribēju teikt. jā, jā. Bet interesanti, ka, nu, ik pa laikam es satieku cilvēkus, kuriem pilnīgi kaut kāds cits skatiens, fakt up uz to. Es nesen braucu taksī, un, protams, taksisti ir, nu, krūtākie, slavenākie antivaksari, bet šitais bija arī, nu, bļā, viņš tādu lietas runā, arī vīrietis 50 gadi, viņš brauca, viņš teica, nē, es pats esmu vakcinējis, un visi man draugi saka, ka nē, vakcinēties nevar, jo viņi ar vakcīnām vienkārši nogalina visu cipa zemes populāciju. Un es teicu, jā, es piekritu, bet es negribu vienkārši viens staigāt pa planētu, kad neviena nebūs. Kā tāpēc es vakcinējos. Jā, un 50 gadīgais vīrietis. Un es skatos, kur slēp tā kamera, zini, tas ir, bļeļ, prank, mani prankoja. Nu, nevar būt, ka, nu, pieaudzis vīrietis tāds, tipa tā stāsta. Un viņš pēc tam saka man, nu, gandrīz pārstāstīt I Am Legend filmu. Zini, ka, nu, ko tu darīsi? Un es saku saviem čomam. Ko tu darīsi? Nu, viena nav. Ar koram parunāt? Nē. Jā, jā, varbūt mēs nomirsim visi ar tām vakcīnām, bet es negribu viens planētā, tipa, staigāt. Tu iedomājies, cik viņš ir iedomīgs? Kad no visiem jā, tas... ir atlēti, ir bomži, ir tas Joe Rogans, kas sev zirga vitamīnu šprīcē un gorilu nīpļus ir piešuvis klāt, tā kā viņš dzīvos mūžīgi. Un tad ir kaut kāds parastais volvans, kas tā kā, apohli. Es dzīvās, jā, jā, jā. Nu, bet viņš bet, ar to... Es tā kā Emils uzrakstīja, Emils G. Ash, dzīves sirdē, es domāju tāpat. Ok, jā. Pie tā. Es gribētu šorīt beigt šo strīdu. Es piekrītu, ievēc viņam laiku. Jā. Tas ir mums pašam jādod. Galvenokārt laika un subscribe Kāli kanālam. Tas ir, man liekas, pats svarīgākais. Jā, bet... Jā. Man liekas, atzētu pateikt, jā, tiem, kam ir biļets jau uz to mūsu pasākumu, lai, nu, sako līdzi... Yes! Fail! Nu, rīt un parīt, lai sako līdzi, kas notiek Latvijā, jo, nu, var gadīties, ka pasākums nebūs. Nu, gan jau, ka mēs tad turpināsim to tūru tiešām līdz 2029. Gadam, vai ne? Jā. Kāds negrib, lai notiktu tā filmēšana, jo pagājušajā gadā tā nenotika Covid dēļ, un šogad arī var būt. Tā kā tā. Un, sākot līdzi, un jā, pies laikas. Tagad tu gribi teikt, ka mēs beigsim? Kas? Tev ir kaut kur jāiet? Man vispār vēlāk ir kaut kur jāiet, bet... Ot 9. Vakarā, kur tev ir kaut kur jāiet? Uz dzimšanas dienu. Viņam ir jāpaspēja dzimšanas dienas apstaigāt pirms uztaisu to komandantu stundu. Nu, jā, man visi tiem, kam ir paredzēts nākamās. Jā, jūs iesiet Halloweenos? Jā. Kas? Halloweenos. Medīt? Nē. Izrīdzāk, kas Ralf 5? Kas jām kaiš? Nē, Ralf, es viņš raksts gribēja iesiet jūsu tūri.
bet dzīvoja ārpus Rīgas. Mums šobrīd tā kā mūsu tūri ir bijusi visur izlimot Rīgā. Tev bija rīktīgi iespējas aiziet. Nu tā jā. Jā, Ralf, no kuriem tu esi? Jā. Rekordā tas... Laikam no mēnesis viņš ir. Hei, paļā. Ārpus Rīgas Krievijā dzīvoja. Nu jā, tad jā. Bet, piemēram, tā cūska, viņa bija Cesijs uz mums. Viņa raksta. Viņa jā, jā, jā. Ļoti patika. Ļoti... Tā, paga, viņa laikam rakstīja, ka bija uz pirmo, ne, vai uz otro čūska, N-I-G-A čūska, uz kuru tu biji pirmo vai otro izrāde? Ralfs raksta, viņš ir no Daugavpils, nu gandrīz es uzminēju ar Krieviju. Uz pirmo, tāpēc, ka tur notika incidents. Viņa zinā, jā, par to tavējo. Nē, bet tas tev rakstīja cits kāds. Vai tad? Jā, tu raksti par cēsu izrādi runāja divi cilvēki. Ok. Sorry. Plus arī, ja, viņas, ja tas čūs, ka saka, ka man bija labs sets pirmajā, nu tad gaumas lieta laikam. Jā, nu redzi. Un viņš mani cirkulī satika. Tas ir tas čalis. Viņš galvenais man pasaka, o, troska, es tā, jā. Viņš saka, ļoti labs šaus, es tā, paldies. Viņš saka, tu dzīvē esi daudz smieklīgāks nekā YouTube. Un es tā, okay, paldies. Laikam es nezinu, kā to uztur. Tu aizmirsi, ka tu man to visu arī stāstīji, bet nevis ar tādu rekas padotik, bet tā kā, fuck you, es esmu rokstārs, man cilvēki nāk staķi kā klāt un piepisās, un es pat te varu nopirst savu hodu, kad es gribu, man ir jāklausās komplimentu. Jā, viņi teica, pārējiem malā, es tev tagad stāstīšu komplimentus, ir tieši tas, kā tas notika. Jā. Bet jā, tā vienīgi viņam, viņš bija draudzene, un draudzene neizskatījās tā kā, Viņa sejā bija rakst, viņa to tā tikai uzskatījis cilvēkiem. Atceries, viņš klausās. Ne. Jā, viņa sejā bija rakstīts tā kā... Bet tas, ko drosti teica, viņš man aprakstīja teic... to draudze. Un Nē, ko viņš draudze, arī gribētu darīt? Labi, es gribētu okay, viņu aiziet uz randiņu. Nē, bet jā, viņam draudzenē bija sejā rakstīts tā kā Evu Nigačūs, ka ejam prom. Šitas ir ļoti awkward. Nobano Kaspar Tauriņš fake info. Paga, vai tā ir pa īstam? Paga, pirms banojam, vai tā ir pa īstam? Tā varētu būt pa īstam. Es varu izdarīt šitā tev, un mēs varētu apspriest. Tā tad mājasēde. Kas ir mājasēde? Sāksim ar to. Nu nē. Es tikko, es laiku čekoju Delfs, un tur rāda, kad eksperti, ministri un eksperti turpina lemšanu. Nē, bet nu rekur ministru eksperti pieņems, jo nekas nav. Ašardens paziņo, ka mājasēde būs līdz 15. Novembrim. Jā, bet viņš paziņo, bet vēl jau nav. Nu, pieņems viņu rītdien, jā. Jā. Crazy. Nice. Tad mūsu tas nozīmē otrais šovs nenotiek, ja? Jā. Tādās, jā. Mēs varēsim uzstādies pirmo šovu cilvēkiem bez skatītājiem. Tā. Evo, kā jums liekas, cik ilgi jūs izturēsiet šito, kad rekur man rāda, Instas storijā viena ārste ir ielkus, kad weekly confirmed COVID cases per million people, antirekordi pasaules, uzmīk, kas ir izdarzījusies šonadai pirmajā vietā. Latvija! Mēs esam pirmā vieta boksā un pirmā vieta nevakcinēto. Tas norāda. Mēs esam priekšā tādam arī otrajā vietā no Lietuva. Gruzijai, Serbijai, visus viņus atstājām aiz muguras. Nice. Forši, apsveic mūs ar to. Nu, Latvija var. Jā. Tagad tā. Bet jā, nekas šo netiks apsirdināts, bet nu visticamāk, jau tas viss būs. Tā kā tiekamies mūsu tūrē arī nākamgad. Jā, jau, bet pagad. Ja lockdowns būs līdz 15. novembrim, man piemetīsies lockdowna sindroms, es domāju. Man tāds godīgs jautājums. Ja tagad šits jau ieslītās jau otro gadu, vai ne, martā būs 2 gadi jau? Jā. Jā. Cik ilgi ir jums tas, kā to sauc, vēl esat pacietīgi, līdz jūs domājat iet protestēt? Boiling point. Es nezinu, par ko es protestēšu. Jā, vat tā kā, jā. Man liekas, ja... Atcel COVID, apmēram.
Ko mēs varam protestēt? Nē, man liekas, tā kā leti trīp, malcam ar ieroķiem, nu tā kā nevis ar ieroķiem, bet tā kā... Kā viņi sauca, purge? Jā, kad vienkārši tāds pasākums nevar notikt, un mums pofik, mēs ejam. Guzenko kaujās ar policistiem, tikmēr mēs mēģinām joks fiks pastāstīt. A, nu tad nākamnedēļ. Jā, es domāju, ka vēl ir kaut kāds pusgads, un tad ir viss. Tad es atrodu savu bērnības bumiņu pistoli, un taisīsim revolūciju. Katē, ne. Nā, tā kā dzām. Jā. Jā, skumīgi. Es negribu mājās sēdēt. Es jau pagājušo reizi, kad biju tā mājasēdē. Līdz 10, šoreiz būs bišķi vieglāk, līdz 10 cilvēkiem gan no divām mājasēdniecībām varēs tikties viens pie otra. Tev vienkārši atrast lielu draugu ģimeni. Un tad jūs varēsiet tusēties kopā. Nē, bet man besī, ka tus būs līdz 9. Ne, mājās jau tu var tusēties līdz cikiem grīt. Ā, nē, komandants to un pareizi, jā, sorry. Nu, jā, nu. Atkal, es jau pagājuši, kad skrēju mājās pa komendantu stundu, lai man mēnta neuzrauj. Nu, bet, es negribu atkal. Būs es jau negribu. Pieredze. Ar mašīnu tu vari braukt komendantu stundu? Man liekas, tikai tad, ja tev arī kaut kāds. Tu var nedrīkst būt ārpus mājas. Nu, tikai... Jā, man liekas. Es, jau... es laikvarēšu teikt, ka man pots nestrādā, nes statiku brauc. Tu dzini, ko? Viņi tev pateiks, ka tev nav piena paka? Nē, viņi tev neticēs. Nu, labi, mamis laika būs pīšķārs aizmugurē. Tieši tā, jā, lai būtu pieredījums. Redzētu? Paga, tu redzēji Trailer Park Boys? Es, jā. Tu kam tu to prasi? Tev. Es visos neredzēju viņam, jā. Ah, ok, tā cool. Jo man likās nesakot, man pīšķāri. Tas ir tas, ka tu pateici pīšķāri. Es pirmais, ko es iedomājos, bija Trailer Park Boys. Jā, jā, jā. Kā bija tas and the way she goes? Jā, es nesam sāku no jauna skatīties, un pirmā sezona es galīgi tādas spēdījums. Hel, paga, man tu čēlis prasa beidzot Counter-Strike nickname, tas ir noticis, tas viss, ko es karjerā gribētu citiem. Man ir arī mikrofons, mēs varēsim runāties, Andrī. Mēs būsim draugi, Andrī. Paga, es atradīšu. Paga, Troska, tev būs jāieliek tas mans stream nicknames, lai viss man aicina spēlēt kopā Counter-Strike. Man arī, ja kas piekdien atnāks jaunās Razer X austiņas, ka es varēšu ar krieviem pašol nāpi maitvai runāties. Bomba B, bomba B! Tuneļ! Cionka, aizdzintam! Es ne, pagas rosku nespied neko nost. Man jāatsot kauts. Var nobaķēt, jā, anglūdus pēc. Nu, nē, ev! Ev, nu, kas ir puiks, taču kontrols. O, cik Jamesons tagad priecīgs ir. Par ko? Par to, ka bez bailēm bija tūplānā tikai. Jā, labi. Aleksandrs visu streamu rāda savu... Jā. Friends. A kā es varu uzaicināt? Trauska paga, ev, ko jūs darīsiet rītdien? Jā, tas Žeks jau raksta, ka viņš nespēlēs ar tevīm. Nu? Jā. Viņš spēlēs. Jā, tas bija blefs, viņš domāja, ka ne jau nu tā kā... Ev, nē, moš kāds cits. Ej, mums sāk kristies skatītāji, tad mums vajag kaut ko nobeigt uz kaut kādu baigā. Man tiešām ir 9 un man ir jādodās. Nav vēl 9 kukrēn. Nē. Ir 9-0-1. Troska publicē cipars, un tad mēs varam beigt. Nu, bļā, nopietni tā kā man... Kas ir jāpublicē? Uzraksti invite stream Janis to play Counter-Strike mieste. Paga, man vienkārši publiskajā čatā jāieliek. Liec to cipars iekšā. Ok. Nekur ir Jāņa cipari. Uz lielā ekrāna. 4, 6, 1, 3, 2, 5, 3, 7. Ok. Tu nezināji to no galvas? Nē. Man ir tikai kaut kādi mazie krieviņi draugi, kuriem sāpat nespēlē kontra kopā. Labi, davai, tiekās sestdien. Ei! Davai! Yes, es šodien sūtu lielo pīci, jo man vairs nav jābūt formā. Jā, es gribu pateikt, viss kancelojas tikai tāpēc, ka tu gāji uz zāli, lai uz video, kad filmēs. Jā, mēs labi uz zāli. Ko? Davai, čau. Jā, davai. Čau. Davai. Mēs esam live joprojām. Es zinu. Es gribēju. Ej, kukrāns aizgāju prom, dumb fucks. Tas ir viss, ko es gribēju. Davai, vēl 20. Nē. Labi, nē. Zini, ko jā, man liekas, jābeidz. Paldies visiem, kas skatījās.
like and subscribe šim te kanālam, lai es nezinu, kur mēs atrodamies šobrīd. Ir! Mani kāds uzaicināja! Twitterī sekojiet šitam riktī ļoti labs kanāls, tāpat kā šis kanāls. Vēl viens! Sekojiet Aleksandram Buzenko Instagramā. Un šitam te čalim, kurš ir, kuram ir 30 gadi, basically. Jā, ok, labi. Tad, Mani stream, draugi, fuck you, fuck you, man. Ok, labi, dāj, čau. Čau visiem.